Sveiks, Jorien, kā tevis trillērs saucas izpildījumā, kādas emocijas? Noteikti prieks par uzvaru, bet šeit atkal nepatīk tas ass sižets, es tāds kā aizsargs diezgan vienkārši esmu. Aso sižets man galīgi nevajadzēja, es labāk nulītā esmu greiziņā izvēlos. Ja kādēļ tik divi dažādi puslaiki? Nu, droši vien daļa vaina jāuzņemās mani, jo es pieminēju pagājušu gadu, kad mēs te izlaidām. Šeit izlaidām uzvaru, ķekavā izlaidām uzvaru, un tad jā, mēs nolēmām ģērbt, kad mana vaina. Otrajā puslaikā iznācāt diezgan ātrāk par pretinieku komandu, un likās, ka jūs esat ļoti pārliecinoši, tomēr sākums bija tieši pretējs. Zin kā, tā spēle, tas jau loģiski, kad kā mēs uzsāksim puslaiku, uzsākām diezgan slikti, viņi atspēlēs, un es uzskatu, ka nedaudz tiesnesis patraucēja to spēli, kad viņš tur, ja viņš tur iedod 11 metru sodu, citiem pirmajā puslaikā viņš neiedeva. Tad es uzskatu, kad, ja cik mēs runājam, dzirdēju, ka viņš divus sporta veidus tiesā, jo tad es uzskatu, ka tā nedrīkst tiesā. Tie tomēr futbols un kas tur basketbols vai kas divi dažādi sporta veidi. Tā nevar. Jā, ņemot vairāk, kad pretinieku komandas treneris ir slavenais aizsargs Mihails Zemļinskis, vai nebija domas, ka viņi spēlēs vairāk tik no aizsardzības, nevis tik atklāt futbolu? Nezinu, man liekas, ka abas divas spēles šoreiz pirmajā puslaikā aizsardzība viņiem bija ļoti šķidra un pagājušā spēlē otrajā puslaikā. Tā kā es īsti baigi neanalizēju pretiniekus. Es vienkārši, ko spēlē redzu, to mēģinu izpildīt, ko treneris saka. Mēģinu. Negaidījām aizsardzību, mēs tieši gaidījām to, kad varēs mest viens uz viens. Un tas arī pirmajā puslaikā izdevās diezgan labi, manuprāt. Jā, ar ko tev pašam asociējās Mihails Zemļinskis vārds? Ar frizūru un to BMW stāvlokumā. Ja tev pateiktu, ka Mihails Zemļinskis frizūra palīdzētu labāk spēlēt futbolu, vai tu tā daudzētu? Es beigtu futbolu. Paldies!